Jau vēstīts, ka Krievijas federālais veterinārās un fitosanitārās uzraudzības dienests pēc pagājušās nedēļas pārbaudēm vairākos Latvijas zivirūpniecības uzņēmumos paziņojas, ka Krievija tuvākajā laikā varētu no jauna aizliegt zivju un zivju produktu ievešanu no Latvijas un arī Igaunijas. Un šo informāciju šobrīd lūksim komentēt Latvijas pārtikas un veterinārā dienesta pārtikas uzraudzības departamenta direktoram Ernestam Zavackim. Labrīt, Zavacka kungs! Labrīt! Labrīt. Vai tiešām ir pamatotas indikācijas, ka no Krievijas puses tiešām varētu tikt aizliegts ievest zivju un zivju produktus no Latvijas? Nu, tas būtu Krievijas federācijas, kā importēja valsts lēmums, kur mums būtu grūti apšaubīt. Mēs no savas puses, kā kompetence institūcija, uzskatām, ka gan oficiāls kontrolas līmenis, gan higienas līmenis uzņēmums ir pietiekami laba līmeni, par ko liecina ilgadēja sadarbība ar Rosviehoznadzoru, jo tā nebija pirmā un ceru, ka nebūs pēdējā misija, un līdz šim misiju rezultāti bija pietiekami pozitīvas, jo regulāri tika paplašināts eksportēju uzņēmu saraksts, respektīvi to Latvijas uzņēmu saraksts, kam ir tiesības eksportēt savu produkcijas uz muitas unijas valstīm, tai skaita Krievijas federācijas tirgu. Es domāju, ka zināmu ietekmi uz iznākumu varēja atstāt pašreizējas attiecības starp Eiropas Savienības un Krievijas federāciju, jo, kā mēs zinām, reaģējot uz Eiropas Savienības sankcijiem, tika noteikts pārtikas embargo pārtikas produktu eksportām uz Krievijas federāciju, un sakarā ar Afrikas cūku mērķi bija arī noteikti ierobežojumi atbilstoši starptautiskiem prasībām attiecībos svaigas gaļas un gaļas produktu eksportu uz Krievijas federāciju, tad palika mums diezgan šaura produktu grupa, tai skaita zivju konservi, un ja tiks pieņemts negatīvs lēmums, tas varētu smagi ietekmēt zivrūpniekus, kaut jāatzīst, ka arī sakarā ar valotu kursu svārstībām Krievijas iedzīvotāju pirktspēja ir samazinājusies, un tas arī ietekmē eksporta apjomus. Bet es gribu arī informēt televīzijas skatītājs, ka vienlaikus ar Krievijas federāciju misiju strādē ASV pārtikas un zaļu aģentūras, divas inspekcija grupas, kas pārbaudīja tai skaitā lielākus zivrūpniekus Latvijā, konkrēti trīs uzņēmi tika pārbaudīti, un ASV kolēģu atzinumi nesaturēja tik kritiskas piezīmes, kas izskanēja Rosviehoznadzora pārstāvja atzinumā. Tātad jūs prāt šo te pretenziju iemeslu drīzāk ir ģeopolitiskā situācija nekā patiešām problēmas mūsu uzņēmumos? Es daļēji nevaru nepiekrist Krievijas kolēģiem attiecībā uz benzopirēna daudzumu, jo benzopirēna problēma ir pietiekami sena, un pie tā mēs strādājam ilgi kopā ar zivrūpnieku asociāciju un uzņēmu īpašniekiem, jo šis ir tradicionāls produkts, kas tiek iegūts izmantojot specifiskus tehnoloģiskus paņēmienus, un pilnīgi izvārīties no benzopirēna klātbūtnes nav. Vienīgais to var kontrolēt, regulēt tehnoloģiskus procesus, veicot paškontrolu uzņēmu ietveros un nodrošinot oficiālu kontroli, ko mēs arī darām. Un periodiski neatbilstības konstatējumi gan mēs paši, gan uzņēmumi saistībā ar benzopirēnu, gan citas dalību valstis, bet līdz šim tas tika uzskatīts par normālu parādību, jo saņemot tādu ziņojumus vai no Krievijas federācijas, vai no citām dalību valstīm, uzņēmi veica korektīvas pasākumus, tad regulēja tehnoloģiskus procesus. Mēs pastiprināti kontrolējam laboratoriski gan izēvielu, gan gatavu produkciju, to pašu arī uzņēmumi. Tāpēc mēs uzskatām korekti biedra rīcība no mūsu puses. Jā, klausos. Zavasku kungs, cik tad īsti šobrīd ir reāla iespēja, ka varētu tikt aizliegts atsevišķu zivju produktu imports no Latvijas? Tā iespēja pastāv vienmēr, bet Krievijas kolēģi mums apsolījuši piekdienas noslieguma sanāksmi, ka mēs saņemsim ziņojumu projektu 2-3 nedēļu laikā, lai mēs varētu argumentēti oponēt kolēģiem vai sniegt savus komentārus, un gala ziņojumu mums solī atsūtīt 2 mēnešu laikā, tāpēc mēs dienas esam pārsteigti, ka neinformēt kompetenta institūciju, nepildot solījumus, pēkšņi Rosviehoznadzora pārstāvis startē ar tik skaļiem paziņojumu, jo cik es sapratu, tad
inspekcijas materiāli nemaz nav izskatīti, jo to materiāla izskatīšana turpinās, kad norādīts paziņojumi. Jo Krievijas kolēģi aizlidoja no Latvijas sestdien no rīta, un pirmdien no rīta jau Maskavas kolēģi startēja šiem paziņojumiem. Un runājot par produktiem, tātad mēs, ja vispār mēs runājam par iespējamu aizliegumu, tad tas galvenokārt varētu tad attiekties uz šprotēm, ja mēs runājam arī par benzopirēnu līmeni īpaši. Jā, jo tāpēc, ka pārējiem produktiem ir jau noteikts liegums iepriekš minēt apsvērumu dēļ, gan dzīvnieku slimību dēļ, gan sakarā ar noteiktajiem bargo pārtikas produktiem. Tāpēc tas ir diezgan šaura produktu grupa, ko mēs varējam eksportēt. Un jūs prāt, vai iespējams, ka sekos vēl kādas pretenzijas no Krievijas? Es ceru, ka mēs turpināsim to profesionālo un pietiekami draudzīgu dialogu, kas bija līdz šim, jo tas ir pirmais gadījums mūsu ilgadīja attiecību vēsturi, kad Rosseļhoznadzora kolēģi izmanto mediju kā starpnieku, lai informētu kompetentu institūciju par savu viedokli. Tad kādā ziņā lēmums varētu būt tuvāko mēnešu laikā? Nu, Krievijas pusi var to noteikt kaut nākamas nedēļas laika. Tas ir viņas kompetence. Mēs nevaram ietekmēt šo procesu. Mums tika paziņots, ka galalēmums tiks pieņemts 2 mēnešu laikā. Un gribu arī atzīmēt īpaši, ka mūsu noslieguma sanāksme un atklāšanas sanāksme piedalījies Krievijas vēstniecības padomnieks ekonomikas jautājums un tika diskutēts par iespējām paplašināt gan misijas aptverumu, gan organizēt nākamas misijas. Tāpēc mums šis paziņojums patiešām ir pārsteigums, jo mēs runājam pavisam pa citām lietām.